vienmēr noķer kaut ko. Kas noķer to? Trūkst visādi nelieši, kas neatļautos laikos. Zivs ķer. Malzvenieki visādi briesmīgi. Nē. Kāpēc viņi briesmīgi? Nē. Sliktie. Malu zvenieku. Neievēro likumu. Malu zvenieku briesmas stāsts. Izpost. Kāds varētu būt malu zvenieku briesmas stāsts? Tas paprastīt kādam malu zvenīkam, lai izstāstu savu briesmīgāku atgadījumu. Malu zvenīku briesmu stāstu. Bet es zinu, kā viņam tur akšana ir, ko laikam viņš tur tie menti ķerst un ņem ciet un mūku viņi tur. Un... Bet varbūt tas ir saistīts ar kaut privātās dzīves pārdzīvojumu. Kāpēc mūku? Jā. Nu, es zinu, kāpēc mūku. Droši vien, ka mūku tāpēc, ka negrib, lai noķer. Forši tie putni ņemās, ne? Viņi galīgi sajukuši tie putni, viņi dzied visu dienu, cauru dienu, nevar saprast, kad viņiem ir jādzied, kad nav. Pat vakarā, vēlās vakarstundās, kad jau tumši viņi dzied. Ja tev skanēs un strādās kāds no tiem mikrofoniem, tu varēsi nākt un ierakstīt putnu dziesmas šeit. Es starp citu vienu, jūs redzējāt Instagramā, es ieliku. Jau iešķība tā brīvā. Es ieliku to vienu putni, jūs nedzirdējāt? Kapelmēster Instagram lapā. Man pie mājām viens putns tik interesanti dziedēja, nedzirdēja? Nē. Nu kā tā, nu? Žēl, piedod. Putni jau vispār tik inčīgi, citreiz Vispār nepēc putna. Jā? Jā. Pēc cilvēka izklausījās. Un tu zini, piegāj tuvāk, tauši cilvēks! Grimpīns. Kakao! Kakao! Tu gribi kakao! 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 Re, kā daksteņi smuki sakrāmēt uz malkas iztās. Kad ir kārtīgi pali, pavadarīja viņam tā ūdens uz tevi, ko viņam uz durvīm. Jā? Jā. Ārprēc. Kādreiz taču zaļuma balsa bijuši tajā placītī. Es vienreiz braucu skatīties, kā tu tur spēlēji teātri. Nu bija tas kādreiz tāds, jā. Jūras Trengas organizētais apkalnciem opera festivāls. Es kaut ko darīju bija, bet es neatceros, vai vienā reizē ir Kaspar vai ne. Divās reizēs ir Kaspar un vienā reizē ne. Inčīgi pasākumi, jo viņi bija tur beigā gatavošanās visas. Uz vasaras garumā. Bet vai ne tā gatavošanās pat ir kaut kas... Dažreiz bija tā, ka jau likās apriebusies viņi ir un tā tālāk visiem. Tur daudziem, kā jau bija cilvēki pārstrādāt. Kas kāpēc apriebusies? Tāpēc, ka cilvēki jau pārstrādāt tur piedalījās, nu vai no ciema vai kas, kas ir, kam ikdienas dzīve kaut kāda, viņi taču... Kam ikdienas dzīvē problēmas un tad viņi var aizmirsties? Nē, vienkārši arī tas, bet tas, ka nesaprot, ka lai kaut ko tādu radītu, kaut ko pofīgu kaut vai viņš tādi tepat... Ir jāiegūt darbs? Jā, jāiegūt. Un tad apnīk jau tur, un tad sāka kaut kā šķieties uzmēģināties, un nenāk kaut kas uzmēģināt. Par lomām nebija tur kaut kādi tie... Ai, bija arī par lomām. Kāds gribēja tādu lomu. Protams, ka bija, jā. Tas jau kājā provincē. Nu, laižam. Kāpēc? Tas nav tikai provincē, mīļas. Tas viss ir tā, jā. Nu, laižam. Un īstumā, jā, tur jau mums arī baigi daudz bija tieši. Un tas pat nav tikai teātrī vai kaut kur tas ir saistīts ar lomām. Edgara Pīle. Varbūt arī, jā. Nepareiz replika. Tā ir Edgara Pīle. Edgara Pīle. Tu pīles daudz spēlni. Viņas arī jūrā tagad dzīvojās pa jūru. Tāpēc, ka viņas... Čau! Čau! Pagrižiši, čau! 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 Maksinieki. Paga, nu klausies, kā sauc tavu pīli? Pīle pīlīt. Pīlīt. Tas ir uzvārds viņas dalītais. Varbūt zini, kā ir, Kaspar, tu neticēsi, bet es neesmu iedalījis katrai pīlē te vārdu. Ko pīlē ēd? Viss kaut kādas tur kukenīšu ūdenī. Maizi. Nu, maizi viņa gaļ, tikai Rīgā. Man patīk, ka tas... Rīgas pīls. Viņš bija tik nabadzīgs, Rīgas pīls. Viņš bija tik nabadzīgs, ka ejot gar kanālu malu pīls, metu maizi viņam. Lēl, kas tad? Nē. Tas ir šausmīgi. Kas tu teiciens bija tāds? Teiciens. Kam par lociņš tikai?
Latviešu tautas teiciens. Jā, latviešu tautas jociņš. Pirmo reizi tādu zinu, man jāsakāt. O, un tad tāpēc tas nav jociņš? Man aizskārt tas. O, jā. Es identificējos. Tā. Nu, bet ļoti labi, nu, vismaz kādam trāp, tas teicēs. Tas nav. Es, nē, tas bija... Es zinātu, ja tas būtu joks, es tādu neesmu dzirdējis. Mums līcītes ir tik salts, ka tās pīles dzīvojās arī tur pa jūru, gar jūras krastu. Un? Sald, nu, maza saldūdens. Liela saldūdens influence līcija ir un maza apmaiņa ar lielo jūru. Tad, kad iepūš iemeļvēš, tad viņi tur sastum iekšā jaunu ūdeni. Pēsēc pīli. Bet pa irbas šaurumu baigi daudz nevar iestumt ūdeni, tur maz. Mazas tā vietiņa, kur ienākt viņā. Es pīli, jā. Šitāda vai kāda? Es nezinu kāda. Nu, nē, tas... Man liekas, tās bija medītās kaut kādas. Bērnībā, kad vēl vectāvs medīja, un arī vēl, gan šeit, gan arī laukos, tur fātera bija blīdenis. Blīdenē. Tur taisīja tās tāntas vienmēr visādas pīles. Sutināja. Tās bija baigašīgās pīles. Sutināt pīli. Un savu tādu riktīgu, visu tā gaļiņu, visu tā kūst. Tad vienreiz es paņēmu kaut kādā restorānā pīles krūtiņu, un es domāju, kas pa sūtu ir. Ko nevar varētu? Sakost vispār. Ko vēl varētu, kam vēl varētu dot apzīmējumu sutināt pīli? Nu, viņai, ja viņa būtu sutināta. Nu, vat ne pīlei. Ne pīlei. Nu, tam jau nav jābūt... Nu, tādēļ nogurušai meitenei. Ejam. Tas var būt sutināta pīla. Sakuršai meitenē, sutināta pīla. Kāpēc, kāpēc varbūt nogurušam puisim? Pīla? Jā. Bet, tomēr, ir tik uzvārds pīla. Jā, bet tas bet vārds. Ir uzvārds pīla. Es gan nezinu, vai ir gan jau, ka ir. Pīlēns ir. Pīlēns, jā. Kvā, kvā. Kakao! Kakao! Izdzēs. Kakao! Es nevaru izdzēst tagad vienkārši šito. Tas jau viss ir ierakstīts. Kakā! Nu, pagaidi. O, jā. Ir tāda. Jauna zvaigzne. Slam. Slam? tā viņa sauc. Angliski, Sliems. Angliski kā šo dzīvnieciņu sauc slam. Slam village. S-L-O-M. Slum, man liekas. Slam nu, jā, village. Vai, Slagi, viņi bija slagi, man liekas, šitie, ja? Aslam. Aslam. Esmu slam. Carrying on its way. Viņam tagad ir šitā te radītāja atnākšana. Spidzīvo. Pa kādā stāvoklī viņš tad bija atrodas? Viņam arī ir tie Instagram video, kur rādi sādzas skaņas no debesīm. Nē, bet kas tas pa stāvā, kurā viņš do tevi vīdi atrodas? Viņš gaitā. Viņš domā... Tagad viņš savilkās, viņš sabijās noteikti. Kas ir atnācis? Nu, ejam prom, vai viņš dzīvo savu dzīvi, tad viņš stresā ir. Viņš jau slažos mums nāmas. O, viņš zondē, paskaties. Tū, ar savām antenām. Tu. Viņš vēl kāds rimbulīdī, man liekas. Viņš ir sažuvis. Ej, nost viņam seju virziens. Tu. At the roundabout. GPS. At the roundabout. Take the fourth exit. Es šodien braucu veiz. Un... Savilkās gredzentiņā. Nu, kāpēc? Nekur viņš nesavilkās. Mēļo, ka šis esat laimas veikals iepašanas. Varbūt viss ir laimas veikals iepašums. Varbūt. Mīļās mārķi iepašums. Nu, ko? Ar Dievu. Pār trīs. Real Estate Agency, mīļās mārķi iepašums. Brīvs.